67 eiro ir līdz šim lielākā summa, ko kāds taksometra vadītājs pieprasīs turistam par braucienu no lidostas uz viesnīcu Rīgas centrā. Lidostā saņem aizvien vairāk sūdzību par nepamatot lieliem rēķiniem, ko nekaunīgi šoferi pieprasa braucējiem. Nu jau vairāk nekā mēnesi taksometru pakalpojums tur var sniegt ik viens. Tikmēr taksometru vadītāji uzsver, ka tagad autostāvvietā valda juceklis. Regulāri lūst samaksas automāti, bet pasažieri, kuriem jābrauc vien daži kilometri, paliek bešā. Turpināja Kīnce. Kopš kloši zaļo taksometru rindu ir krietni pašķaidījušas arī citas krāsas automašīnas. Lidostā atkal radušās problēmas, par kurām kādu laiku jau bijām aizmirsuši. Tostarp pārāk lielas cenas, lai nokļūtu pilsētas centrā. Man liekas, maksimālā summa bija 67 eiro no lidostas viesnīcas Latvijā. Jums to tas turists pats pateica? To pateica lidostas darbinieki. Vienkārši un turisti arī, nu mēs vedam apakaļ no viesnīcām, tur viņi tā brīnās, kāpēc mums vienāk 13-14 eiro, austurē viņi aizbrauc par 25 eiro. Mēs nebraucam līdz centra, mēs līdz klīnikai Linezero braucam, mums pateica apmēram 15-20 eiro būs. Pēc skaitītā. Mēs tikko prasījām, viņš teica 12 eiro uz Vecrīgu. Kā mēs varam būt droši, viņš tagad saka 12, bet beigās pieprasīs 60. Līdz centram ir 15 kilometru, nu 15 eiro es maksātu, ne vairāk. Eiro par kilometru, es aplikācijā apskatījos. Lidosta saņēmusi sūdzības par 40 un 50 eiro lieliem taksometru rēķiniem braucot uz pilsētas centru, taču identificēt vainīgos neesot iespējams. Tagad pakalpojums var sniegt tik viens, kas saņēmis mārupas licenci. Tad, kad šajā zonā bija caurlaižu režīms, mēs varējām precīzi identificēt katru taksometru un katru šoferi. Un saņemot sūdzību, mēs varējām nekavējoties konstatēt, kurš taksometras šoferis ir pieļāvis kaut kādu pārkāpumu vai kļūdu vai nepilnību. Un nekavējoties varējām ziņot par to uzņēmuma vadītājam un attiecīgi norādīt, lai šādi gadījumi vairs neatkārtotos. Tagad mums šādi mehānismi vairs diemžēl nav. Šeit var sniegt pakalpojums jebkurš taksometrs, un mēs viņus nevaram izkontrolēt. Otra problēma, par ko sūdz pasažieri, ja jābrauc tu, šoferis vienkārši atsaka braucienu. Atsakās vest pasažierus, ja brauciens ir tuvu, piemēram, kaut kur tepat uz Mārupi vai uz Pārdaugavu, tad vienkārši taksometra pakalpojums nedzēs atbildi, ka viņš nevedīs, jo tas ir pārāk tuvu un viņam nav izdevīgi. Tikmēr tagad taksometru vadītāji veido vienotu rindu ar ikvienu, kam jāmaksā par stāvvietu, un pie automāta ir drūzma. Diezgan dramatiski. Aparāti nestrādā, rindas sastājās, netiekam ne iekšā, ne ārā normāli. Automāti nestrādā dažbrīd, ļoti sarežģīti ir. Es domāju, arī klientiem ļoti nērti. Lidostā atzīst, ka stāvvietās esošie samaksas automāti nav paredzēti tik lielam lietotāju skaitam un regulāru lūst. Samaksu iespējams veikt arī ar mobilo aplikāciju un daudz vadītāju to jau izmanto. Tāpat plānots izvietot informatīvus stendus, kas brīdinātu pasažierus nepārmaksāt par braucienu. Citi vadītāji gan apgalvo, ka kopš lidostā atvērt tik vienam, viss ir kārtībā. Vai prima? Nav nekāda problēma? Nu. Stāvam, atpūšamies ļoti labi mums. Eiro 50 pusstundā, ja kā jums tagad ir tā maksa? Jā, nu pusstundā eiro 50, atvainojiet man klientu. Nē. Nu, visi, kā taksīšiem klājas lidostā, ko jūs slēpjaties? Tagad taču visi ļoti labi. Aikīns, Ivar Žubickis, Latvijas televīzija.